mūsu saimniecība pastāv jau no 94. Gada, kad beidzās kolhozs šeit. Un tad mēs privatizējām par pajām šo saimniecību. Šajā laikā mēs esam pavairojuši lopu skaitu, kāpinājuši izlaukumu un nodarbojamies jau vēl vairāk. Gribētos audzināt vēl vairāk govis, lai būtu 100 slaucams. Patreiz mums ir uz 70 slaucam govis un 30 grūsnes tēlis. Audzinām arī jaunu lopus un tos, kurus nepaturām sev, mēs pārdodām uzpircēju saimniecībām, kas nodarbojas ar lopu kaušanu. Un gotiņas turām piesietas, pieniņu mēs nododam pienceļam. Esam arī kooperatīvu pienceļa biedri. Audzējām arī graudus. Ar jaunu tehniku esam gatavi šai sezonai. Sijā jaunlutriņu pienenīte.